Salamana pamācības 11. nodaļa. Nepareizi svari tā kunga acīs ir negantība, bet pilnestīgs svars viņam sagādā labpatiku. Kur nāk lepnība, tur nāk arī negods, bet gudrība mīt pazemīgajos. Sirdsšķīstība vadīs tiklos, bet nelietīga ļaunprātība nievātājus galīgi sagraus. Manta neko nepalīdzēs tā kunga dusmības dienā, bet taisnība glābj no nāves. Tiklā cilvēka taisnīgums dara līdzenu viņa ceļu, bet bezdievīgais kritīs pats savas bezdievības dēļ. Tiklo taisnīgums viņus izglābs, bet nievātāji un nicinātāji sapīsies paši savās blēdībās un ļaunprātībās. Kad bezdievīgs cilvēks mirst, tad visas viņa cerības ir pagalam, un netaisno gaidas iznīkst galīgi. Taisnīgais tiek atraisīts no savām likstām, un bezdievīgais nāk viņa vietā. Viltnieka un liekuļa valodas dēļ viņa tuvākais to postā likts, bet taisnie to novēro un paglābis. Pilsēta priecājas, kad taisnējiem labi klājas un gavilē, ja bezdievi iet bojā. Caur tiklo ļaužu svētību pilsēta tiek paaugstināta, bet bezdievīgo runu dēļ tā tiek sagrauta. Kas savu tuvāku nievā, ir neprātis, bet sapratīgs vīrs klusē. Mēlnesis negribot pats atklāja, ko viņš slepeni zina, bet kam uzticama sirds, tas to noslēpj. Kur nav krietnas vadības, tur tauta iet bojā, bet kur daudz sapratīgu padomdevēju, tur viss izdodas labi. Kas par otru galvo, cietīs zaudējumus, bet kas no galvošanas sargās, ir drošs. Labsirdīga sieva iegūst goda pilnu stāvokli, bet varmākas iegūst bagātību. Žēlsirdīgs cilvēks dara labu pats sev, bet nežēlīgais tomēr nereti skumdina savu garu, un ar to kaitē pats savas miesas spēkiem. Bezdievja darbs būs veltīgs, bet kas taisnību sēj, tas jau ar to vien veids ko labu. Taisnība spēcina dzīvei, bet dzīšanās pakaļ ļaunumam ved cilvēku ātrāk nāvē. Tam kungam ir visniknākās dusmas par viltīgām un nelietīgām sirdīm, bet tiklie rada viņā labpatiku. Ļaunajiem nekas nepalīdz, pat ja viņi arī visi saliktu savas rokas kopā, bet taisnodzimums tiks paglābts. Skaista sieva bez savaldības un goda ir kā zelta gredzens cūku spurnā. Ko taisnīgie vēlas, tam būs visnotaļ laimīgi piepildīties, bet bezdievīgo cerību izvērtīsies nelaimē. Viens labprāt piešķir no savas mantas citam, un tomēr viņam ar vienu vairāk krājas. Kāds cits ir sīksts pārlieku, un tomēr kļūst ar vienu nabagāks. Dvēsele, kas bagātīgi svētī citus, taps stiprināta, un kas bagātīgi veldē citus, arī pats kļūs veldzēts. Kas nelaiž ārā no savām klētīm labību, to ļaudis lād, bet svētība nāk pār to, kas labību pārdod. Kas cenšas pēc kā laba, tam labs arī gadās, bet kas dzenas pēc nelaimes, tam arī nepaies tā secena. Kas palaižas uz savu bagātību, tas ies bojā, bet taisnīgie zaļos kā augoša koka lapas. Kas pats savu namu apbēdina, tam būs vējš par iegūmu, un muļķim jābūt par gudrā kalpu. Taisnīgā auglis ir dzīvības koks, un gudrais iemantot cilvēku sirdis. Redzi, ja jau taisnīgiem virs zemes tā tiek atmaksāts, cik tad vēl vairāk bezdievim un grēciniekam.